Jens Devalka, vienīgais Latvijas YouTube idiots. Čaunīgs tev tīnis daug vienīgais Latvijas YouTube idiots un dēm. Es pat nezinu, kā iesākt šo tēmu. Tātad šogad Bildenberga grupas tikšanās notiks no 6. līdz 9. jūnijam. Ja tu vēl nezini, kas ir Bildenberga grupa, tā ir tā grupa, ko mēdīji sākumā teica, ka neeksistē, bet jau tagad ir sākuši atzīt. Tā ir tā grupa, kur pāris cilvēku ir veltījuši lielu daļu savas dzīves, kā piemēram Jims Tuckers, kurš ir nesen kā aizgājis no šīs pasaules izpētēji un tā tālāk. Tas ir tur, kur notiek ģeopolitikas galvenie lēmumi. Commissioners Almunia and Kroes attended the Bilderberg meeting in St. Moritz in June. The Commission cannot tell me details of what was discussed, but assure me that the Bilderberg meetings do not take decisions. If Bilderberg meetings are just talking shops, why do the most important and powerful figures from around the world, including George Osborne, the Chancellor of the Exchequer, bother to attend? And what other summit of world leaders in politics, finance and business would go completely unreported in the mainstream media, such as the BBC. It is impossible not to reach the conclusion that the non-reporting of these events is anything other than a conspiracy between the organisers and the media. It merely confirms the belief of many that the hidden agenda and purpose of the Bilderberg Group is to bring about undemocratic world government. I am very pleased to be able to be attending a conference in Washington made up of international leaders who are making decisions and involved in decisions that affect the Canadian economy and the oil sands. Given the exclusive and secret nature of the Bilderberg conferences, given no reporting of this conference is allowed, and given that Bilderberg's own website states that, quote, no resolutions are proposed, no votes are taken, and no policy statements are issued at the conferences, will the Premier tell us what possible justification or actual value is there for this $19,000 taxpayer-funded trip? I happened to be in Europe then on my way to Russia. I was invited to go to Bilderberg by Vernon Jordan, a friend of mine and a genuine hero of the civil rights movement. And to the best of my knowledge, NAFTA was not discussed by anybody in my presence. I was talking to people who happened to be from Europe who did not give a rip about NAFTA. But Nielsen, mēs jau varam spriest, bet ja jūs papētīsit, kas ir tie cilvēki, kas parasti viņās piedalās, ja jūs papētīsit ģeopolitikas izmaiņas pēc viņām, jums taps galvenā ideja skaidra. Es viennozīmīgi ieteiktu jums papētīt, kas tā tāda ir un tā tālāk. Bet šogad viņi notiek Lielbritānijā un precīzāk Anglijā Grūv viesnīcā. Links uz viesnīcu būs apakšā un jau tagad nevar pasūtīt istabas no 5. Līdz 9. jūnijam. Katru gadu pie Bildenbergas notikšanas vietām parasti ir cilvēki, kas vēlas izteikt savu viedokli, kas vēlas protestēt to visu. Ir arī politiķi tikuši konfrontēti Bilderberga grupas sakarā. Can you tell us in 2008 what you were doing at the Bilderberg group? I was not there. You weren't at the Bilderberg group? No. Even though we record you going in? I went in to pick somebody up. I was not there. Hey, what's doing at the Bilderberg group meeting? This is all just a picture. I'm here with my book. Yeah, Ms. Rice, then, if you don't mind, if right here, please. Thank you. Senator, it was reported recently that you were at an attendee at the Bilderberg conference in Chantilly, Virginia. Yeah. Senator, could you tell us what was the nature of your business there and what issues were discussed? Protams, tad sēko attaisnojums, kad reizi es tur nebiju vajadzīgs vai nu kā, kuro reizi. Šogad bija sākotnēji parādījies informācija, ka tas varētu notikt vainu Amerikā, vainu Lielbritānijā. Un es ļoti cerēju, ka tas notiks Lielbritānijā, jo man būtu vēlme tur piedalīties un ņemt dalību tajā visā, kas notiks pie tās visas norises vietas, pie tās viesnīcas. Uz to brīdi
visi liecina par to, kad tā satikšanās būs tajā viesnīcā. Man ļoti gribētos tur ņemt dalību, un es neesmu savos iepriekšējos video prasījis nec atbalstu, neko. Es to visu daru, to, ko es daru, galvenokārt entuziasmu vadīts. Un par cik no pāris jums skatītājiem pirms tam ir tikuši izteikti piedāvājumu atbalstā, ko es ļoti novērtēju, bet esmu bijis pārāk kautrīgs, lai to pieņemtu, jo es uzskatu, ka jābūt ir kaut kam apakšā, lai es varētu prasīt. Un es neuzskatu, ka es esmu vēl tās palīdzības, uzmanības, jeb kaut kā tā cienīgs. Un tāpēc šoreiz es vēlētos izdarīt izņēmumu. Galvenokārt paprasīt noziedot, links būs iespējams apakšā, jūs viņu varat redzēt uz mana kanāla lapas, jo biļetes pašas lētākās ar Ryanair ir 100 lāti turpat pakaļ uz to laiku, plus būtu kaut kāda tēriņa uz vietas. Es tiešām gribētu tur nokļūt, es tiešām gribētu pārstāvēt Latviju tajā visā, tāpēc es ļoti lūgtu. Ja nu ir kāda reize, tad cik jūs katrs varat, ja jūs varat piemest šai idejai, tad jūs laipni aicināt to darīt. Linki visi būs jums vajadzīgie. Un jūs redzējuši daudz mediju projekts, jūs redzējuši, ko es daru. Pāris cilvēki no jums ir izteikuši to vēlmi atbalstīt. Tad šī varbūt būtu tā iespēja. To esat tā jūsu rokās. Ja netiks savākts pietiekoši finansējums, lai šis projekts izietu cauri, galvenokārt es to gribu kā tautas mediju projektu izlaist cauri, nu tad tā nauda, kas tiks savākta, tiks novirzīta kādai bērnu labdarības organizācijai. Jā, kaut kā tā. Es neesmu diez cik labs naudas prasīšanā no kaut kā priekš kaut kā. Es to nemēdzu parasti darīt. Tā kā šis ir mans pirmais mēģinājums. Tie, kas saka, ka jā, es novērtēju to, ko tu dari un tā tālāk. Tā ir jums iespēja parādīt to, ka jūs tos vārdus tiešām sakat no sirds. Tie, kas to redzēs kaut kā savādāk, tie, kas skatīsies to skeptiski, tas jūs tiesības. Es to darot ņem to vairāk, ka šis ir tāds diezgan netradicionāls lūgums. Man tas nav viegli, man tas nav patīkam, jo es parasti tā nemēdz darīt. Tā kā, jā, tas ir galvenokārt arī viss. Sīkāk par šo vairāk informācijas būs noteikti vēlāk. Šī tikai bija spontāna ideja un skatīsimies, kā tas aizies tālāk. Es tiešām vēlētos redzēt jūsu sapratni, jūsu atbalstu. Jā, es vēlētos darīt to, ko es daru. Tā kā, tas arī viss šai reizei. Te bija Jens Devalka. Ja tu neesi vēl noskaties man iepriekšējo video, tas būs šeit. Un jā, kaut kā tā. Es esmu tikai vidusmēr idiots, ko es varu zināt. Čau! The last time Bilderberg met in Britain was at Torquay in the spring of 1977. In 1967, Bilderberg met at Cambridge and in 1958 at Buxton. If the London date stands, the meeting will be held at a posh resort 20 or 40 miles outside the city. Bilderberg always meets in a distant suburban resort of the host city.